Labvakar visiem šeit, Ogres kultūras centrā, uz ikgadējo Latvijas Motosporta federācijas čempionu apbalvošanas ceremoniju. Aplausi! Jā, pavisam drīz mēs uzzināsim iepriekšējā gadā čempionus un tos labākos, ātrākos un, es nebaidos šī vārda, trakākos sportistus. Aplausi! Un pavisam pirms īsts brīdžu vienās prātā viena lieta. Šis 2014. Gads ir dažādi, tur saka, esot ugunīgā zirga, zilā zirga, koka zirga gads. Man liekas, ka viņš ir arī dzels zirga gads, vai ne? Tā tas varētu būt, vai ne? Tātad tas ir viss jūsu gads, vai ne? Lai jums pamatīgi starti, lai veicās arī šajā 2014. Gadā. Nu un oficiālo daļu mēs sāksim, protams, ar oficiālām uzrunām un apsveikumu runu jums teiks Latvijas Automotosporta Motosporta federācijas motokros komisijas vadītājs Aldis Baldiņš. Avalsī! Labvakar, dāmas un kungi! Pateic prieks jūs redzēt tādā kuplā pulkā šeit. Ņemot vērā mums šīs dienas lielo darbu un darāmo skaitu un to, ka tas tiešām vilcies ilgi. Ilgi jūs neaizkavēšu ar savu runu. Bet gribētu pateikt vislielāko paldies, izteikt vislielāko cieņu un vislielāko aprīdu par jūsu katra un visu kopā fanātismu, par aizrautību, par entuziasmu darboties šajā lauciņā, kas nebūtu nav viegls un nebūtu nav vienkārši. Tāpat gribu pateikt paldies iepriekšējai komisijai, kas ir sarīkojusi tālējuši iepriekšējā sezonā. Tiešām būtu laba, tiešām būtu izdevusies un tiešām mums visiem radīja gandarījumu un prieku, neskatoties uz to, ka varbūt ir dažas lietas, kas kādam bija sāpīgas vai kādam bija nepatīkami. Novēlu šajā nākošajā sezonā to, lai visiem un jebkuram pietiktu spēka, veselības, veiksmes, pacietības un aizrautības sasniegt tos mērķus, ko jūs esat savu izvirzījuši un novēlu, lai katram būtu tāda maza gandarījuma sajūta kādā brīdī, kad ir secināts, ka tas mērķis ir bijis tomēr pieticīgs. Paldies jums visiem vēlreiz un domāju, ka mēs varam sākt tad arī apbalvošanas pasākumu. Tātad, kā jau Alis teica, tad apbalvošanas ceremonija būs gana gara, jo nominācija ir ļoti daudz un visi šie kausi, protams, ka šovakar nonāks pie saviem īpašniekiem. Vēl mēs šeit blakus skatuja redzam arī kolosālu motociklu, tad saprot, ka tā būs rotaļās balva, jo būs arī pasākuma izklaides daļa, vai nekurā būs DJs Japāns un arī Ivo Fomins jūs priecēs ar savu klātbūtu. Un tad, es nezinu, tā būs loterija, ja? Loterija vai deju konkurss, kurā kāds tiks pie motocikleta. Nu tad pacelsim glāzes un par motokrosu! Nedaudz aizkavējot, bet darbs ir darbs. Jāsaka tā, ka brauc šurp līdz Inškalnam jau ir ziema. Tātad skaidrs, ka rītdien jau jūs sāksiet jauno ziemas sezonu. Bet nedaudz par iepriekšējo gadu, 13. Tiešām 13. Jāsaka gads, cipars, varbūt interesants, bet kopumā motosportā bija gan labi panākumi, jūs visi to zināt, laba sezona. Ir pasaules čempions Jonas Macups, tāpat labi rezultāti. Arī laba sezona mūsu
Karro, tāpat arī labi nostatīja komandu nācijās, bet arī tajā pašā laikā kopumā ļoti smaga, traumām bagāta ne tikai Latvijā, bet visur motosportā. Un jāsaka tā, ka ļoti smagi tieši mūsu laksvāģi braucējiem, kad praktiski vienas sezonas laikā mūsu izlase vairāk nav uz starti, jo viņi visi smagi traumu dabūjuši. Bet es domāju, ka tā jau ir aiz muguru. Un tagad ir 14. Gads. Un priekšā ir sezona, kur Latvija būs pasaules motosporta centrs. Ne tikai, jāsaka, krosā, bet arī augustā jau sāksies ar pasaules čempionātu posmu spidējā Rīgā. Un pats lielākais pasaukums vispār Latvijas vēsturē, ne tikai sportā, tieši motosportā, bet vispār kā pasaukums. Tad būs nācija motokrosa septembrī, kas praktiski pulcēs vislielāko skaitu, vairāk kā 40 komandas no visas pasaules, un arī skatītāji, kur pieplūdums varētu būt 30-40 tūkstoši Latvijā, tāda pasākuma vēsturē nav bijis. Un tādēļ, es domāju, sākot šo jauno sezonu, kas arī sākusies, novērēt visiem. Visiem sportistiem, viņu ģimenes locekļiem, atbalstītājiem, visiem, kas ir ar motosportu, veselību, un tad mēs visu varēsim izdarīt. Un visiem vēlreiz veiksmi, un lai nākošā sezona mēs varētu sagaidīt ar ļoti labiem panākumiem. Tiem, kad man labi jau bija šī sezonā, lai nav sliktāk, bet pārējiem visiem lai labāk. Un uz priekšu, lai veicās visiem! Gada Latvijas čempionāta godalgoto vietu ieguvēja MX 50 klasē. Un tā, trešajā vietā Jānis Kubuliņš! Otrajā vietā Edvards Bidzāns! Un pirmajā vietā Kārlis Alberts Reišulis! Aplausi jaunajiem čempioniem. Gada Latvijas čempionāta godalgoto vietu ieguvēja kvadri 50 klasē. Trešajā vietā Marko Kask. Otrajā vietā Kert Kasemets. Un pirmajā vietā Kris Sten Kuti.
balsi arī Kristēn Kutī trenerim. To vietu ieguvē kvadrisins klasē ir trešajā vietā Josep Esmae. Otrajā vietā Lauris Eizāns. Un pirmajā vietā Mārtiņš Toms Puķītīs. Un arī Mārtiņa treneris Aivars Ābols. Lūdzu. Nu, švaki jūs aplaudētāji. Aplaus labākajiem! Nu ko, kvadri 200 klasē. Trešajā vietā. Kaidor Kompus. Otrajā vietā. Emils Sigājevs. Un pirmajā vietā. Martin Adamson. Martin Adams treneris, lūdzu, kur ir? Martin Adams coach, kur ir? Turpinām apbalvošanas ceremoniju. 2013. gada Latvijas čempionāta godalgoto vietu ieguvēja MX 65 klasē. Trešajā vietā Ralfs Edgars Osulīņš. Otrajā vietā Henrī Veselin. Un pirmajā vietā Meiko Vetik. Un Meiko Vetik treneris, coach, lūdzu. Turpinām. 85 čempioni. Baranauskas trešā vietā. Arnolds Snickers otrā vietā. Un Raid Kaimer pirmā vietā. Un Raid Kaimer treneris arī. Coach. Kaimer coach.
tagad būs, es ceru, bez Igauniem. MX-125. Jauniešu klase. Trešā vietā. Ingars Asmā. Otrā vietā. Elgars Janās. Un pirmā vieta, protams, Kristars Drevinskijs. Dāmas, 2013. gada Latvijas čempionāta godalgoto vietu ieguvējis dāmu klasē ir trešajā vietā Anna Lankovskā, otrajā vietā Samanta Josta un pirmajā vietā Inga Pilādze. Vai tad tie ir aplausi? Gada Latvijas čempionāta čempioni senior klasē. Trešajā vietā Gints Uzars. Otrajā vietā Raimonds Baldalvīs. Un pirmajā vietā Agris Lidvinovs. Latvijas čempioni veterānu klasē. Trešā vietā Aigars Jonas. Otrajā vietā Jānis Vildērs. Un pirmajā vietā Attis Alžāns. Veterānus, kuri var noturēt līdzsvaru turpinājumā kvadru veterānu apbalvošana. Ja, tātad Latvijas čempioni kvadru veterānu klasē. Trešajā vietā Jānis Kirilko. Otrajā vietā Aldis Naglis. Un pirmajā vietā Arnis Rudolfs.
veterānus, kuri mēs vieni pabraukt nevar, tāpēc viņi brauc divatā. Un tā, Latvijas čempionāta godalgotā vietu ieguvēja blakusvāģu veterānu klasē. Sergej Ivanov, Ahto Jalasa, Jalas trešā vietā. Stefan Kopeno un Mikel Kainen otrā vietā. Un Aldis Vāpā un Andris Smač pirmā vietā. Blakusvāļu klasē. Trešā vietā. Vari Kert, Erki Koim. Otrajā vietā. Modris Štelle, Artūrs Linders. Un pirmajā vietā. Margo Son un Tanel Koim. Čempionē. 2013. gada Latvijas čempionāta godalgoto vietu ieguvēja Quadri Pro klasē. Trešajā vietā Ralfs Reinfelds. Otrajā vietā Agris Neja. Pirmajā vietā Edgars Mendelis. Čempionāta godalgoto vietu ieguvēja MX2 klasē. Trešajā vietā Karel Kutsar. Otrajā vietā Andis Valts. Un pirmajā vietā Kristers Drevinskis. MX1. Un tā, trešajā vietā Dāvis Līvs. Otrajā vietā Ivo Šteinbergs. Un pirmajā vietā Dāvis Ivanovs.
Valsts ir čempioniem! Par augstvērtīgiem sasniegumiem pasaules un Eiropas trasēs 2013. gada sezonā pateicības balvas aicinām šeit uz skatuves saņemt ar aplausiem, ja? Tomu Macogo, Matīsu Karo, Paulu Jonasu, Kasparu Stupeli, Augustu Justu, Dāvi Ivanovu un Elviju Mucenieku. Vēlreiz ar aplausiem sveiksim Tomu Macogo, Matīs Karo, Paulu Jonasu, Kasparu Stupeli, Augustu Justu, Dāvi Ivanovu un Elviju Mucenieku. Es esmu Zane, kas 2013. Gadā ir sekojusi līdzi mūsu sportistu panākumiem un to veiksmīgi atspoguļojusi dažādos medijos. Uzskatu, ka 2013. Gada sezona šajā jomā mums ir gājusi tikai uz augšu, taču šim visam, lai to visu paveiktu, es neesmu bijusi viena un ir bijusi lielista komanda. Un komandas daļa no šīs komandas esat arī jūs. Ļoti lielu paldies jums visiem. Arī mediju pasākumā, ko mēs rīkojām decembrī, tas parādīja, ka motokross ir foršs sporta veids un mums pašiem tas ir jāparāda visiem. Jo ja nācija motokross un kāds no sporta vides uzskata, ka tas nav, lai runātu par viņu nākamgad šogad, pareizāk sakot numuru viens, tad mums pašiem ir jāpierāda, lai tas tā būtu. Paldies jums! Paldies, paldies, aplausami! Tā kā, ja par jums pietiekami nerakstu kaut kur presē, tad būtu pie Zanes, ja? Un Zane izdarīs tā, lai par jums uzrakstītu. Un parādītu bildi panorāmā. Lai, turpinām! Un Latvijas komandu čempionāta bērnu un jauniešu klubu vērtējumā pirmajā vietā Motosports RT. Motosports RT. Un pirmajā vietā Camk Latgalē. Thank you.
Un tātad 2013. gada spēcīgākā komanda jau trešo reizi Motorsports Racing Team aplausīts! Motorsports Racing Team mūsu skatuvi! Un pirms mēs sākam daudzīties un visādi lustēties un priecāties, ideja tāda, ka vajadzētu visiem, kam ir kausi, piepildītos pilnus, tas, protams, un iznākt šeit priekšā pie skatuves un uztaisīt vien kopīgu bildi. Tā kā visi kausi ieguvēji lūdzu ar saviem kausiem, ar savām medaļām, sanākam šeit priekšā pie skatuves un uztaisīsim vien kopīgu bildi, ja? Vēlreiz aplaus visiem čempioniem! Un vai viņi būs arī nākošie čempioni, to mēs uzzināsim pēc gada. Bet tagad es visus, kur saņēmu šos kausus, medaļas, sanākam šeit priekšā pie skatuves uz vien kopīgu bildi. Arī Motorsports Racing Team ar visu lielo kausu nākiet atpakaļ. Es saprotu, ka jūs gribat kaut kur noslēgt, lai viņš nekur nepazūd. Bet gan jau, ka tik liels kausu nekur nepazūdīs. Un uztaisam vien kārtīgi kopīgi bildi. Un šovakar jūs lustēs DJs Japānis. Tas jums ir zināms, vai ne? Viņš ir nenormālākais motorsport fans. Bet... Pēc tam, pēc kā brīža, kad jūs būsiet mazliet pazārušies no saviem kausiem, jūs izklaidēs arī Ivo Fomins ar savu grupu. Got to stop this.